liela jūsmaņa esat izauguši. Pilna auglības spēka. Vēl mazliet un varēsiet rādīt svorenību visai pasaulē. Cepti. Vārīti. Citos ārkārtīgi patīkamos veidos. Aktiņu dzimtes kultūra augi. K-A-R-T-U-P. Seši burti. Epidēmija? Černobiļ. Bērstabu. Bērzņa kungs. Jā. Labrīt, Bērzņa kungs. Einārs Brakšķis, Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūra, ir izsludināta iedzīvotāja evakuācija. Bez liekas kavēšanās savāciet visu nepieciešamāko. A, kas tam noticis? Sākšu no sākuma. Nakts vidū jūsu kartupeļu laukā nokrita ģeodēziskais pavadonis, iespējami ķīmiskā vai pat radiācijas notūra. Tu jāglāb kartupeļu! Kartupeļi nav prioritāte, bet ja runa ir par naudu, varbūt varam kaut ko kompensēt. Lūdzu, ģērbi! Bet nu pat kartupeļu! Mierīgi. Ja noplūdes nebūs, varēsiet apties? Nu, bet ja būs, bez kartupeļiem es nekur nebraucu. Mēs jūs varējām aizvest uz Rīgu, izmitināt trīs zvaigžņu viesnīcā.
tad viņi mani izmet no mājas. Sūds nepavadons. Kā tik cilvēku kosmosa nelien. Nu, ne. Tas viss vēl var ievilkties. Viņa tur speciālisti jāgaida. Paldies, nebaidies. Mēs tev ārā nemitīsim. Es bez kartupeļiem nevaru. Nu, kas tev ir ar to kartošku? Es taču neko nevaru iesākt. Izbeidz, vecī. Neiesāks, neizdarīs. Sakāvnieciska pozīcija. A, ko? Man taču nekā nav. Pat kartupeļi. Viņiem viss ir. Mašīnas, gāzmaskas. Žoks. Žoks ar signalizāciju. Ar signalizāciju. Pistikarī. Jādara kaut kas ir. Uzzīmējiet tādu bildi. Aldis vairs nekad netiek atpakaļ savā laukā. Kādi varianti? Nopirksim kartupeļus tirgu. Es nespēju ēst svešu kartupeļus. Zarnus jau atraduši. Nav tas. Galīgi nav tas. Bet es jau par kaut ko citu runāju. Aldis bez saviem kartupeļiem nemaz nav Aldis. Kā tā? To tikai viņš pats tev var pastāstīt. Strādā. Labdien, te Aldis Bērziņš. Kad jūs atbrīvosiet manu lauku no saviem krāmiem? Jums ar visu labu. Viņš saprat, ka es neesmu tu. Un teica, lai tu vēl paciešoties. Es jau nedēļ ciešos. Nu, par to jau ir stāsts. Vai tu gribi savus kartupeļus atpakaļ? Jā. Es arī. Es arī. Nu, ko lai mēs darām? Man ir plāns, kā tikt tavā kartupeļu laukā. Saukšu to par... operāciju vasaras sēni, piemēram. Latvijas mikologu biedrība saņēma uz ziņas par retām sēņu sugām kaut kur šajā kvadrantā. Pašvaldībā ienākusi sūdzība par gruntsūdeņas līmeņa svārstībām. Labi, ļoti labi. Mēs tur bildēsim turismu reklāmu. Jā. Lūdzu, pasakiet Jurim, lai netērē savu un mūsu laiku. Labi. Bet man kartupeļi jūs solījāt, ka jūs... Mēģināšu izteikties tik skaidri, cik vien iespējams. Jūs vienošanos parakstījāt. Nu? Pārlasiet un nākamreiz sazināsimies, kad es to uzskatīšu par nepieciešamu. Iedrīt tvai nazī. Kas? Pats paskaties. Iedrīt tvai nazī. Ko es saku? Ad retei iemaukuši. Bedri vien palikuši. Vienu ar Lauru un vinēt visu kārtību. Atceros, kā viņi platījās, kad to signālu zvaigznēm palaida. Par sakām jau neviens nedomā. Un parastiem cilvēkiem jācieš.
Pajautā, vai man ir plāns. Sakarīgs? Operācija jādara. Solis numur viens. Jātiek lejā. Tā. Aldis, tā ir tava māja. Te ir tava kartupeļa. Pie vārtiem sargi. Pa nakti tikai divi. Juda, tā esi tu. A tu nemok ničo pakrasīvē naitī? Sēd nost. Un te mēs ar tevi. Tur tas suns ir aprakts. Nu, vecā baloža, kā viņu? Šariks. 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 Un šī dāmas un kungi ir ādere. Šaus. Nu, beidz. Lai nu kurš ļudačs spēs par sevi parūpēties. Skrienam. Šeit. Nekusties. Skaties uz mani. Es netieku. Kaut kādas saknes. Kartupels te būtu kompliments. Es palikšu šuheru. Tu esi tas tēvs, kas manas kartupeļas dēļ savu uzlaidu. Tu zini, ka tevs dēļ mani no mājām izmet. Sēši tikai tas kundziņš kurortā. Kauns ir? Izskaties, bročiku. Tas jau tikai kartupelis. Nakteņu dzimtas kultūra augs. 10 burti. Pagaidu! Es nomizošu. Zvaigšņotais iefiņš. Tev, te būs sūdi. Jāpirms.
gan ātri sazīt. Labi iedzinatību, ne? Pastāvēs cilvēci, bērni vēstures stundās mācīsies, ka Aldis Bērziņš, Ludmila Ozola un Juris Ozols varēja mainīt pasaules vēsturi, nodibināt starpzvaigžņu sakarus, pacelt zināti nākamajā attīstības pakāpē, aizsākt civilizācijas zelta laikmetu, Latviju padarīt par vadošo valsti pasaulē. Bet tā vietā viņi izvēlējās šo. Es jau pašā pirmajā tikšanās reizē teicu jums, Bērziņa kungs, ka jūsu kartupeļi nav prioritāte. Vai tiešām bija tik sarežģīti vienkārši ņemt un paklausīt mani? Ar tām tehnoloģijām, ko mēs būtu iegūši, mēs jūs apmērtu ar tonnām kartupeļu. Un nevis šādiem tādiem, bet no tīra zelta. Tīra zelta. Kāda vēl zelta? Platīna. Bitcoini. Viss būtu iespējams. Vajadzēja tikai mazliet mierīgāk reaģēt. Jā. Un ko tagad? Ko tagad? Atkal ar pliku pakaļu rasā. Varbūt varētu kādu maisu no nākamās rāzes dabūt?